Mācību materiālā apskatīti jautājumi par seksualitāti. Kas tā ir, kas ir dzimums, kas ir dzimte, kas seksuālā orientācija, kas ir transsieviete vai transvīrietis. Lūk fragments no video materiāla, kas izsaucis visplašākās diskusijas. Mēs bieži lietojam jēdzienus, kas sākas ar trans vai sakām piedzimis nepareizajā ķermenī, par cilvēkiem, kuriem psiholoģiskais dzimums atšķiras no tā, ko nosaka ķermeņa pazīmes un gēni. Sagatavotos video materiālus un piedāvātos aprakstus var izmantot atbilstoši skolēnu interesēm, neatkarīgi no vecumposma vai mācību priekšmetu satura, rakstīt šo materiālu ievadā. Ņemot vērā radušos situāciju un vecāku satraukumu, šis metodiskais materiāls no mācību plānošanas elektroniskās vides pat labam ticis izņemts, skaidro Valsts izglītības satura centrā. Tur arī uzsver, lai gan sākotnēji šis materiāls tur ievietots ar domu, ka to varēs pielietot no 4. līdz 12. klasēm, gluži 4. klasēs to nebija plānots izmantot pilnā apmērā. Un vispār neviens pedagogs nesot spiests tos obligāti izmantot. Izņemt materiālus no e-vides esot lūgusi atbildīgā ministre Anda Čakša. Ja mēs runājam par atbildību, kur ir šobrīd šādu materiālu izvietošana, tas ir Valsts izglītības satura centrs, un, protams, ka viņam ir vadītāji. Un manā skatījumā šajā materiālā ir pārāk tendenciozas lietas, un mums jābūt ļoti uzmanīgiem, ņemot vērā, ka veselības mācība kā tāda mums ir ļoti svarīga. Čakša saka, esot ierosinājusi disciplināru lietu par to, kādā veidā šis materiāls nonācis līdz pedagogiem. Runāt par šīm tēmām gan esot ļoti svarīgi. Saturs kopumā ir nepieciešams, ir svarīgi kādās vecuma grupās un ko mēs dodam. Saturam ir jābūt tādam, lai tas dod informāciju. Mēs dzīvojam ļoti dažādā pasaulē, mums ir jāpieņem dažādi cilvēki. Līdz ar to, jo vairāk informācijas, jo mēs vairāk saprotam, kā šajā tādā pasaulē dzīvot. Bet te, kas ir ļoti svarīgi, ka informācija no informācijas atšķiras. Ir svarīgi, kā šī informācija tiek iedota, iemācīt, analizēt faktus, un lai tā nav tendencioza. Tagad virkne profesionālo arī mediķu organizāciju un vecāku organizāciju pārstāvji aicināti sniegt savu atzinumu par šo materiālu saturu. Lūk vēl viens fragments. Ja tu joprojām apjūts, mēģinot saprast, kā rīkoties, kad vēlies piedāvāt kādam nodarboties ar seksu, sniegt savu vērtējumu par šiem materiāliem kameras priekšā šodien atteicās vesela virkne psihiatru, viņu vidū arī Veselības ministrijas galvenais speciālists bērnu psihiatrijā, Latvijas bērnu psihiatru asociācijas vadītāja un daudzi citi. Bet psihiatru asociācijas prezidents Māris Taube atbildēja, ka materiāls vēl vērtēs asociācijas valdē. Sarunai piekrita bērnu un pusauģu psiholoģa terapeite Gunita Kleinberga. Viņas prāt, pie materiāla vēl ir jāpiestrādā, bet tas varētu būt ļoti labs materiāls pedagogam izvērtējot, kurā vecuma grupā ko stāstīt. Man liekas, ka šis materiāls ir labs, jā, un viņš noteikti ir izmantojams. Nu, kad es lasot, es nevienu tādu bērnu traumējošu, jā, vai pāri nodarošu lietu nevar saskatīt. No 10 gadiem, principā, ir agrīnie pusauģu vecuma posms. Jā? Un pusauģu vecuma posms viens no uzdevumiem arī ir identitātes veidošanās. Jā? Un vēl viens uzdevums ir ciešu attiecību veidošana. Atzinums jāsniedz organizācijai mamām un tētiem. Tās vadītāji saka, vecāku satraukums ir manāms un pamatots. No otras puses, par šiem jautājumiem ir jārunā. Mūsu izglītībā pārlieku maz tiek stāstīts bērniem par veselību vispār, par bērna ķermeni, attīstību, augšanu, pieaugšanu, dzimumu nobriešanu, par patiesībā elementārām lietām, kas skar veselību, šie jautājumi interesē, tāpat kā daudz citi, ir jārunā, bet tas lielais jautājums, kas diskusijas rezultātā ir jāveic, kā mēs par to runājam, vai, nu jā, vai ir piemērot materiāli tam. Atzinuma sagatavošanai dota aptuveni nedēļa. Vita Anstrati, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.